ne jau kur katru var uztaisīt par čempionu. Viņam jābūt kaut kādām dotībām. Ja tur nav, tad neko tur nevar sevišķi augsti izdarīt. Koncentrācija jābūt līdz pēdējai, jo no mačbumbām arī zaudē Federers un viss. Tā tas ir. Man ir liels gods, ka es esmu viņa dēls, un jā, es esmu piedzimis, izaudzis, un līdz šim visu savu mūžu pavadījis tikai uz tenisa laukumu. Visi gājuši savu juškā. Viņi ir izaudzinājuši, man liekas, lielāko daļu vispār Latvijas tenisa. Daiga, Jānis un Andis – tā ir jušku ģimene, kas veidojuši Latvijas tenisa vēsturi un ielikuši pamatus tenisa attīstībai Latvijā. Ar savu darbu mīlestību Daiga un Jānis izaudzinājuši Latvijas tenisa paaudzi, kas nes savus valsts vārdu pasaulē. Mīlestību spēli, ticība, neatlaidība un cīņas spars veduši Jānu un Daigu ceļā uz panākumiem. Aizved 3. 4. Klasītē man omīt ar mammas. Nu, visādi pirms tam jau mēģināju tur kā jau klavieres spēlēt, baletu dejot. Es uzreiz pateicu, ka nē, un tad, kad aizved pirmo reizi uz tenisu, aizved mūsu, nu, aiz Nacionālā teātra tenisa laukumos, bija treneris Frolovičs, pie kā es faktiski iesāku, bet pirmā dienā es atnācu mājās un arī teicu, ka es ar to tauriņu ķeramoju un neķeršu tās bumbas. Bet omīt man lika, ja tu esi iesākus, kaut kas ir jādara, un tā man ievadīja tajā, kad es nedrīkstēju, bija treniņš, bija jāiet un iepatikās ļoti ātri. Tenis gaitas man sākās pēc mūsu mēraugus ļoti vēlē. 14 gadu vecumā iesāca spēlēt tenis, faktiski galīgi nejauši. Skolā, 8. vidusskolā Čehokalnā, tur bija tāds tenis pulciņš. Man klases biedri vienkārši tur, kad 3 mēneši mēģināja pirunāt, lai es sāku trenēt ar tenisā. Bet jau man visu laiku jau likās, ka futbols, o, tas ir vīriešu sports. Un tad vienais pirunāju vienkārši, es uzreiz sāku sist, un tad man prasīja, kur es trenējies iepriekš, saka, es pirmo reizi paņem raketu rokās. Jau pirmajā gadā Jānis guva panākumus iekūstot savu pirmo titulu Rīgas čempionātā. Jāatzīmē, ka Jāņa Juškas pirmais treneris bija Zaigas Ivanovas Jansonas tēvs Jānis Jansons. Tēts viņu vienmēr slavēja kā tādu cīnītāju uz laukumu un par katru bumbu. Un viņš bija ļoti daudzpusīgs. Viņš spēlēja futbolu un gāja vieglatlētikā un pats trenējas, vecākot, meklēja visu iespējas, kā attīstīt sev. Nu, tāpēc viņš arī par čempionu man kļuva, jo ilgs laiks jau viņu neviens arī Latvijā nevarēja vinnēt. Vēlāk par Jāņa treneri kļuva Augusts Mellups. Nodarbības lielākoties notika TTP laukumos Meža parkā. Treneris Augusts Mellups atceras, ka nākot uz tenisa laukumiem svētdienā saticis Jušku, kurš nāca sārā no tenisa laukumiem. Nu, tur pat blakus bija arī Rīgas vagona rūpnīcas stadions vieglatlētikas. Un ko tu tur darīji, treneris prasīja, viņš teica, taisīt 10 cīņu. Nu, tas lieliski liecina par to, ka viņš bija ļoti pašpietiekams. Laikam ejot, Daigas un Jāņa meistarība pieauga, līdz abi spēlētāji tika iekļauti Latvijas PSRS izlases sastāvā. Mums bija tāda laba grupiņa, kur mēs jau, ka tikko sākām spēlēt tajos pirmajos turnīros lēnā garā, ar tiem pašiem no savas komandas, ar tiem biedriem mēs jau lielāko daļu arī bijām. Vivita Daugirde, Lienas Jānis, Ausma Strautmana, tagad Holcmana. Jā, tā ka mēs tur bijām jau tāda kompānija, teiksim tā. Latvijas izlases galvenais treneris bija Jānis Jansons. 1967. Gadā komanda startēja PSRS Tautu Spartakiādē. Tad, kad mēs 67. Nemaldos gadā Tautas Spartakiādē izcīņām 5. vietu, tad nodibināja Republikas augstāko sporta meistarības skolu. Un tanī trenējās visi individuālo sporta veidu labākie sportisti.
Nu, tā kā mums bija piektā vieta, tad mūsu tenisam ar atvēra nodaļu. Un tur tad arī sapulcējās labākie tenisisti. Protams, to starpā Jānis Juška. Nu, viņš var teikt, tā bija viens no mūsu līderiem. Šis laiks Latvijas tenisa vēsturē neapšaubām ir rakstāms ar zelta burtiem. Jānis vienspēlēs kļuva par 11-kārtēju Latvijas čempionu. Pavisam viņa rēķinā ir 24 meistars sacīkšu spožākās medaļas. Spilgtākais, kas attīcis atmiņā, man pretinieks bija Alfons Duks, toreizējais Latvijas čempions. Un tā spēle ilga divas dienas, kopā 8 stundas. Un es 5-7 viņu vinnēju un pirmā reize bija Latvijas čempions. Jusku vajadzēja uzvarēt. Viņš tā vienkārši nepadevās. Ja tu viņu nevarēji sasist, tad tas bija bezcerīgi. Un tāpēc arī viņš bija iekļūt divreiz Padomju Savienības desmitniekā. Tur kādas reizes 5, 6, 7 viņš bija 20-niekā, vēl tur citās vietās. Faktiski, iet ārā pret Jusku spēlēt, nu, droši varēja būt par savu uzvaru Metrevelli, Lejus, Potāņins, nu, kas vēl, Ļihačovs no Baku, nu, kādi 6, 7, kas, nu, tiešām varēja Jusku sasist. Viss pārējais, jo tu ar Jusku ielaidies ilgstošā cīņā, tad tu jau iepriekš biji nolemts zaudējumā. Jānis bija apveltīts ar izcilu cīnītāju raksturu. To pamanīja arī skatītāji, kas piepildīja tenisa tribīnes, baudot īstus tenisa svētkus. Nāca speciāli skatīties, kas ar ko spēlēs, kur pieņemsim Juška Plienas spēlēja. Tad bija Juška Duks vai arī Plienas Duks. Tie bija tādi jaunie, kas uznāca ar šiem musketieriem. Tiešām tie bija mačus, kuriem nāca skatīties. Tad jau bija tie saucamie vēl startautiskie turnīri, slavenie TTT laukumos. Pie mums bija PSRS meistarība. Es varbūt uz sacensībām sāku braukt, kad 60. Gada sākumā, ja, uz Rīgu no Liepājas. Ieraugot jau viņu, tas būtu tā kā ieraudzīt leģendi, ja, tomēr, ja. Tur viņi bija tādi divi leģendāri veči tanī laikā vēl bija, ja, bija Juška un Plienas, ja. Nu, dabiski, kad klāti neies un neies apkampt viņu, ja, puišos, bet, nu, tik tā varēja apnotot. Paskatīties, kā spēlē kaut ko, kā trenējās. Ar dažādām kombinācijām es centos pārsteigt, ka beidzās mači, viņi vienkārši nesveicinājās kādu dienu mani. Jo man tā spēle bija tāda netradicionāla. Jāsaka man tā, ka Daigai milzīga nozīme Jāņa Juška tenisa karjerā. Bez viņas nekas nebūtu. Viņu radināja pie disciplīnas, pie kārtības. Viņa liekas tāda trausla un mīlīga, bet faktiski viņai dzēles raksturs. Kad Jānis un Daiga kļuva par ģimenes duetu, pāris kļuva par trīskārtējiem Latvijas čempioniem jauktajā dubultspēlē. Noslēdzoties profesionālajām gaitām tenisā, 5 gadi tika pavadīti Polijā. Atgriežoties dzimtenē, abiem dzima doma sniegt savu profesionālo ieguldījumu jauno tenisa talantu izaugsmē un sagatavošanā pašu mājās. Tamīla brīdī, kad profesionāls gaita pārtrauc, bija 35 gadi. Un tas jau bija galvenais, kāpēc pārtrauc. Jo vajadzēja jau kaut ko darīt. Tanī laikā jau bija problēmas ar sporta zālēm. Mēs pa visādām skolām gājām, meklējām. Fizkultūras stundās meklējam gan audzēknis, gan iespēju kaut kādās zālēs tikt iekšā, lai trenētos, jo tādas zāles, ka tagad tad nebija. Vispār jau bija interesanti, ja tā atskatās atpakaļ. Man liekas, ka tieši tas jau arī to progresu tiem bērniem un visiem veicināja. Mums jau parasti devijas bija tā, jo grūtāk, jo labāk. Jo. Ja nav grūtības, tad viņas jārada. Mēs sākām tā nopietni uzreiz gribējām, jo tas jau vēl bija Padomju Savienības laikā, kad bija sporta skola, kad mēs atlasījām bērnus no 2000 bērniem. Mēs 11-12 bērnus atlasījām un ar tiem strādājām. Nu, viņa entuziasms bija liels.
tīri viņi tā pirmie pārgāja uz tādu apmēram uz profesionālu līmeni, tā kā akadēmijās tas mācības viss notiek. No sākuma gan nedomāju, ka tie bērni man patiks, bet kad viņi diezgan daudz parādījās, viss bija lielā sajūsma, gan viņi, gan es, un ļoti patika. Jušku ģimenē ienāca dēls Andis. Andis praktiski uzauga tenisa laukumā. Man liekas, viņš arī pats nevarēja iedomāties kaut ko citu, jo nu kā no mazām dienām viņš visu dzīvi bija laukumos. Mums jau omītes, opapi nebija, kas varēja, viņš bija visu laiku līdz mums. Nu tā. Līdz 12 gadiem es biju vairāk ar mammu, un tad es vairāk mammu klausīju. Mamma bija tā stingrā vienmēr un teica, vienmēr atļauj palaist atpūties. Tur dēliņi tur nedara to un būs labi un visu. Mamma tikai trenējies un tad mamma bija tā kā policists ģimenē. Un tad kaut kā pa gadiem pēc 12 tētis bija galvenais. Un tad tētis, tas jādara, šitas jādara. Un tad kaut kā tā tas lomas tika pēc tiem gadiem samainīts. Gadu gaitā ieguldītais darbs nes arī augļus. Jāņa un Daigas audzēkņi kļuva par daudzkārtējiem Latvijas čempioniem un starptautisku sacensību uzvarētājiem. Protams, Agnese Blumberga, Raimonds Sproga, kas bija nu, tur PSRS jau sastāvā. Panamari Jaust, kas bija labs spēlētājs. Gabīta Alberga bija ļoti talantīga, kas varēja turpināt. Jā, tā kad daudz bija. Vispār bija daudz talantīgi bērni. Principā vesela paudze cilvēku ir viņu audzēkņi. Tur pat nevar saskaidīt. Panda nerunāja, dēls, protams, ir sasniedzis jau ļoti augsts pasaules līmeni, ETP līmeni. Un bez viņiem nu, tā grūti iedomāt būtu mūsu tenisa pasaules. Nu. Tad, kad teica, kam tas audzēknis pieder, tad neteica vai Jānim Juškam vai Daigai Juškai, teica Juškām. Tas trenējas pie Juškām. Viņi tā kā sijāmas dvīņi tika uzskatīti. Es domāju, ka viņi viens otru ļoti papildina. Viņi kopīgi dabū to sportistu izaugsmi. Ja? Tehnisko tā kā pusi jāskatīties, tad Daiga iedod vairāk tā kā klasisko. Jānis savukārt tādu interesantāku daļu. Ja? Nu, arī tas, ka viņi ir tik ilgi kopā, protams, tas ir tikai parādus to, ka viņam ir super tandems, kur var iemācīt arī citus cilvēkus, ne tikai īstenībā tenisu spēlēt. Tāds unikāls Latvijas tenisam sasniegums bija U14 vecuma grupā meitenēm. Viss ceturtdaļ fināls bija no Juška audzēknēm. Sanāk, 8 Latvijas čempionātā viss bija no 8 labākās bija no Juškām. Tas parāda darba augļus un to virzienu, kādā viņi strādāja. Ar Jāni Juškas iepazinos daudzus gadus atpakaļ. Viena no spiltākajiem atmiņām, kad mēs kā Latvijas tenisa klubs aizbraucām uz Eiropas klubu čempionātu. Sastāvs bija ļoti interesants. Jānis Pliens, Jānis Juška, Nugzars Dzinarišvili, Aleksandrs Sotņikovs, Juris Savickis, Pēteris Anmanis un Ivars Godmans. Beļģijā mēs ieguvām trešo vietu. Tā kā šo epizodu es atceros un gribu teikt, ka Jānis Juška ir arī, var sakot, ieguvis Eiropas godu. Man Daiga paliks vienmēr atmiņā ar to, ka viņai bija tāda interesanti uzmundrinošie teicieni. Piemēram, viņa vienmēr teica, ka, nu, kad jāskrien pie bumbiņas, viņa teica cip ar kājiņām. Vienmēr viņai arī tādas palga balss bija, un kad ja kāds kaut ko nedarīja, tā kā viņa jau uzkliedza, un tad viss aizgāja kā pa sviestu. Savukārt Jānis, viņš vienmēr, kad nāca treniņiem, tas nebija kā treniņš, bet tāda kā, nu, jā, varētu teikt, izbaudīšanas process. Jo arī, kad viņš mācīja mums treniņos, viņam bija vairāk tādi visādi knifiņi. Tāda brīvības sajūta, varbūt tāda, nu, kā teikt, arī psiholoģiski tāds brīvums vairāk, kas arī citreiz ļoti nodara, jo, nu, kad mačā ir liels stress, tad vajag arī to spēlīgumu, nu, to tā kā nenopietnību. Iestājoties Latvijas neatkarības laikam, Daiga ilgus gadus vadīja valsts izlases dalībnieces federācijas kausā. Savukārt Jānis bija komandas kapteins Deivis kausa izcīņā. Mēs ieguvām vislielāko panākumu, kad mēs iekļuvām nu, pašā augstākajā grupā.
Fed kausa tā, kad bija. Mēs zaudējām, mēs dabūjām 5. līdz 8. vietu. Liekas bija 5. līdz 8. mēs neiekļuvām četrniekā. Un tad nu, tas bija tas vislielākais. Un dabīgi pēc tam mēs arī gājām uz leju, jo tad nu, ar laiku tur beidz spēlēt viss spēlētājs. Un tad bija tikai tas, kas te no mūsu meitenes no Latvijas. Un teiksim tā, mēs sākām atkal no apakšas un mēs izgājām līdz. Tur ir tur pirmās divas grupas, kas pēc tam iet tālāk uz augšu. Jā. Daigi ar meiteņu izlasēm cauri vienu braukājis arī uz Eiropas meistarsacīkstēm visu. Un dažreiz tur ir liepājnieces bijušas un tad ir bijis piedāvājums, nu, Daigi brauks, varbūt vēl kāds kā tad. Es no Liepājas ieteicu kādu treneru jauno, lai brauc līdzi, skatās un mācās. Apgūst to pieredzi, kā ir Eiropā un kā ir Eiropas meistarsacīkstēs. Daiga bija klāt visos mačos, ir palīdzējusi kā vien var, lai meitenes justos pietiekami labi. Nu, tas ieguldījums, nu, mēs varam redzēt to, ka mēs esam gājuši uz priekšu. Ir Nastja, ir Aļona, kuras arī ir pārstāvējušas komandas. Un es vērtēju ļoti atzīstam to, ka nu, arī Jānim gan attiecībā uz mani, gan uz Andri bija svarīgs rezultāts. Nu, profesionālajā sportā bez rezultāta nekā bija. Tā kā viņš bija mērķtiecīgs un gatavs bija savu laiku un sevi ziedot tā vārdā. Mums bija sapiņa komanda tenisā. Gulbis, Juška, dēls mans, Paulovs, Štrombaks, jo tā komanda mums tagad nav bijusi, ka mēs jau līdz pirmai grupai izcitāmies. Un man bija tāda, ne noteikums, bet tāds princips. Ja tu neesi pasaules reitingā, tad nevar spēlēt Latvijas izlasē. No 16 gadiem, man liekas, viens no jaunākiem, kas vispār Deivis Kausa spēlējis ir. Tad dabūju apbalvojumu par nospēlētām vairāk kā 300 spēlēm, ITF apbalvojumā. Tā kā, nu, jā, es laikam tie sasniegumi, kas ir, ka tu tik ilgas gadus esi bijis un tu turies un tu esi līdz pēdējai dienai, kamēr tu teoretiski beigi savu profesionālu karjeru, es biju izlasē. Mums ļoti daudz palīdzēja Savickas. Viņš bija 20 gadus tenisa savienības prezidents. Ļoti atbalstīja vismaz mūsu, Andi un izauga tad ir laikā tie augsts klases spēlētāji. Gan Stāpenlo iesā, gan Gulbis. Andis bija ļoti labi. Daiga Juška un Jānis Juška ir īpaši cilvēki Latvijas tenisa vēsturē. Un ne tikai tas, ka viņi izaudzināja daudzus labus spēlētājus, bet man liekas ar savu labestību, savu gudrību, viņi izaudzināja ļoti labus Latvijas cilvēkus. Ir sevišķi liels nopelns bija Daigai Juškai, jo viņa bija treneru padomes priekšsēdātāji ļoti ilgus gadus tenisa savienībā. Viņas atbildība bija par jaunu treneru sagatavošanu. Bija vairāk kā 40 treneri, kuriem bija Eiropas licence. Eiropas treneris licence, viņi varēja rīkstēt kā treneri strādāt Eiropā. Tā kā viņas pienesums tāda sabiedriskā līmenī arī ļoti liels. Neviens jaunais talants nav aizgājis nepamanīts. Daiga un Jānis ar savām treneru dotībām vienmēr ir devuši iespēju bērniem sasniegt aizvien jaunas tenisa virsotnes. Mums tā paveicās tajos laikos, kad bija tādas tenisa, ļoti labi tenisa treneri. Guna Avena, Jānis Jansons, Zaiga Jansone, Melupi, Rozentāli, Ernesons no Liepājas un tā tālāk. Un viņi visi kopā tā bija ļoti draudzīga treneru saime, kas kopīgi trenēja, konkurēja, apvienojās, šķirās. Un rezultāts bija tik labs, ka mēs kļuvām, faktiski es neteikšu citādāk, ka mēs kļuvām par tenisa lielvalsti. Pateicoties lielā mērā
Daigai un Juškam Jānim. Ģimenes trio Daiga, Jānis un Andis šodien turpina iedvesmot un savas zināšanas nodot jau nākošajai paaudzei. Man tāds lielākais bija, ka es jūtu, ka tas bērns ir mans. Es paskatās viņš uz mani, tas ir mans. Tas nozīmē, ka nu, es esmu liela autoritāte viņam un tāds lepnums pa sevi ir. Šodien Jāņa un Daigas dēls Andis ir aizgājis vecāku pēdās un kļūst par profesionālu tenisa treneri. Skatos, viņam acis deg, ka viņš trenē audzēkņus. Viņam gribās to darīt un viņš jūt droši vien arī, ka tas ir viņa dzīve. Un viņš ir tomēr arī atzīts treneris un to, ko viņš ir izjūtis, tās sajūtas viņš var iedot arī spēlētājiem. Jušku ģimenes dzīve ir tenis un iedvesma mazbērni, ģimenes siltums un mīlestība. Īpaši prieks ir par mazmētiņu Sofiju, kas profesionāli iesaistīsies zirgu jāšanas sportā un gūst teicamus rezultātus. Mums ir divi mazbērniņi, ka tie ir. Tā ir nākotne mūsu. Tas ir pagandarījums dēls, kad strādā mūsu, kā saka, mūsu profesijā. Protams, ka tas ir gandarījums. Es ļoti pateicīgi viņu vecākiem. Daiga ļoti mīļa mamma. Tā kā Jānis runā un jokus stāsta, tad vienmēr ir ļoti forši. Un tā atmosfēra vienmēr ir Ziemassvētku, mums ir ģimene kopā. Mēs vienmēr pavadam laiku kopā. Un tas laiks vienmēr ir ļoti tāds foršs. Un kā mēs arī braucam ceļojumos, tad tas tā ļoti mīļa vienmēr. Tā ir mūsu dzīve. Nu, visi ir noticis mūsu dzīve tā ir. Jo viss tiek patapināts tam tenisam, tam treniņam, tam, nu, absolūti viss. Tenis ir viņa atpūta, hobijs, dzīve, tētis, man liekas, no rīta līdz vakaram. Ja viņš nav uz laukuma kā agrāk, tad viņš tajā ir datorā, skatās mačus, aerosports, Grand Slams, visus rezultātus zina, viņš visam iet cauri. Un viņi ir tenis fanāti, jo tu nevar būt arī labs treneris, ja tu neesi fanāts. Andis neslēpj, ka ir pateicīgs liktenim un saviem vecākiem par visu, kas dzīvē ir dots. Un kas zina, iespējams viņa dēls būs ģimenes tradīcija turpinātājs. Es esmu ļoti laimīgs, ka viņa man ir. Ja dēls gribēs, viņam patiks un Oma un Opis arī ir jutīs, ka tur var un viss daram un mēģinam, kāpēc ne? Jo galvenais, lai bērnam patīk. Jo tas ir tas, kas ir, ja bērnam nepatīk, tu nevienam bērnam nepiespīdīs neko ar vārdu darīt. Pareizi.